pildījām to, ko treneris bija ģertuvē teicis. Nepieļāvām kļūdas, kur nevajadzēja viņus pieļaut. Un tā arī viss sagāja. Plus 5, 3 punkti ir un gatavojamies rītdienai. Vai bija kāds kritisks brīdis šīs dienas spēlē? Varbūt trešā perioda sākums, kad divus ātras bezatbildes vārtus ielaidām. Bet tā īsti nē. Bijām gatavi, ātri atgriezāmies atpakaļ spēlē, viss kārtībā. Kā jaunie spēlētāji iekļāvās šodien komandā? Lieliski. Cepuri nost. Tev kā kapteinim, kā tu uztveri šos pienākumus vai izdodas komandu saturēt un kā tev kā pienākumi ir komandā? Sākumā bija tā, ka bija grūti varbūt aptvert to, ka es esmu kapteins, bija jāpiedomā pie to, ko daru. Bet tagad sāk lēnām viss saprast, sāk viss uzmundrināt un pagaidām viss sanāk labi, nesūdzos. Čaļi arī normāli pret maniem izturās kā kapteini. Nav tā, ka es tur esmu jaunākais un tur vecie neklaus, tā kā viss klaus, viss kārtībā. Četri gūti vārdu spēlē vai kaut ko līdzīgi atceries virslīgas turnīros? Nē, esmu guvis hat-trick, bet arī pret Pārgavi tikai trīs hat-trick manā kontā un viss pret Pārgavi. Kur šodien tev vislabāk patika no gūtajiem vārdiem? Visi. Pirmkārt, apsveicu kurš ar uzvaru. Noteikti viņiem tā uzvara ir daudz vajadzīgāk šobrīd kā mums, lai atkal atgrieztos tajā play-off zonā. Ja? Nu, šī nebija mūsu spēle. Nu, ir visādi, ir spēles labas, ir sliktas, un šī nebija mūsu. Mums šodien, acīm redzot, nu, kaut kā negāja. Negāja, un, ja nevar iemest, un rezultāts nav, nu, ir tieši tā kā ir. Tāpēc tas rezultāts arī ir. Šis ir, teiks atklāti, lielākais zaudējums šogad mūsu sezonā. Trīs punkti ir vienalga kādas spēles, un par spēles nogriežņiem, tad noteikti pirmais uzdevums bija noteikti ātri izvisīties vadībā, iegūt pārsvaru, arī spēles pārsvaru, ne tikai rezultātu, un tas mums arī izdevās. Otrā trešdaļa nostiprinājām rezultātu, un vienīgi trešajā trešdaļā trešdaļas sākums izvērtās tāds diezgan nepatīkams, jā, kad uz mūsu nerealizētiem momentiem, jā, kur bija apmēram 100%-ie momenti, jā, vārdu gūšanas, vai nu vārstaks labi noķēri, jā, vai nu vienkārši paši neguvām vārds, jā, pārgājus reizi, divreiz apcita apakaļ pie 7-5. Tā kā, nu, tur bija tāda maza baža par rezultātu, jā, bet kopumā ar spēli esmu apmierināts. Spēle negaidīts galīgi. Varbūt, kā man arī Ingus pēc spēles teica, treneris, jā, mēs laikam esam sākuši pierast pie citas sagumas. Un šīs sagumas mums, nu, sāk radīt problēmas. Bet, nu, nevainosim sagumas. Šodien nebija mūsu spēle. Un varbūt arī ir vajadzīgs šāds zaudējums, lai komanda atkal saņemtos un turpinātu uz priekšu daudz labāk spēlēt. Tas galvenais uzdevums bija samazināt Pārgaujas pretuzbrukumus. Jā, jo praktiski Pārgauja uz tiem pretuzbrukumiem dabūja diezgan labas iespējas, arī guva vārdus daudz. Tāpat tas lēnais tēmas bija, lai Pārgauja pēc iespējas vairāk spēlētu bez bumbas un redzot to, kad arī nu, mēs esam kaut kādās situācijās arī ātrāki un arī to jau, ko pārstāvs Pārgaujas minēja, ja, kad diezgan liels brājs bija Pārgaujai, teiksim, no tehniskā izpildījuma tieši, ja, un varējām diezgan daudz bumbas arī dabūt arī, teiksim, aizsargājoties pozicionāli lēni, ja, tā kā es domāju, ka tas lēnais tēmas bija tas galvenais uzsvars. Protams, tad, kad mēs tikām iekšā zonā, nu, ar ātrām piespēlēm, tas tie momenti realizācija bija jāuztais, ja, bet tas lēnais tēmas šoreiz mums deva rezultātu. Ir tā, ka vietas spēlētājs var izdarīt visu, nu nav tā. Ir jāmāk arī spēlēt bez Gvido Laugas, ja, un ir jāuzvar arī bez viņa, tad arī mēs esam komandu. Nu, laikam šodien bija pirmā reize, kad piekteiktais sastāvs un sastāvs, kas šodien nebija, bija praktiski vienlīdzīgs. Jā, jo šodien mums nebija 8 spēlētāji, jā, un no tiem 8 spēlētājiem mēs praktiski varam iztaisīt arī ļoti spēcīgu pirmo maiņu, jā, kā Popovs, kā Krūms, kā Kostusevs, kā Bergmanis, jā, kā Kukups. Nu, tādi spēlētāji mums iztrūk, jā, un tāpat tās arī mums nebija Kristiāns Ķīls šodien, jā, bija nedaudz saslims apaugstējies, bet nevar noliekt arī Rimarenko aizdīja lieliska spēle. Ja. Šodien arī debiju piedzīvoja Arvis Aniņš un Aleks Prenclavs. Ja, arī Aleks Prenclavs gūt pirmos vārdus, par to mēs esam ļoti priecīgi. Ja, un uz tā visa fona nemaz neizskatījās tik, kā saka,
pēc debitantiem, ja, un esmu ļoti apmierināts ar viņu spēli. Ja. Rītā mums noteikti sastāvs bišķiņ lielāks būs, ja, neatklāšu, protams, kas mums tur nāk klāt, bet sastāvs būs lielāks, un es domāju, ka rītā mums ir ļoti, ļoti svarīga spēle ar roketiem, ja, un noteikti mēs cīnīsimies. Mēs cīnīsimies, bet mūsu galvenais uzdevums ir 3 punkti. Pēdējais jautājums kungam. Prenslovs atzīts šodien pa labāko, kas atbilst īstenībai, vai tas ir Alanses nākotnē? Es domāju, pirmā spēle ielikt ejošā vilcienā, ja, sezonas vidū, kad mums tiešām vajag punktus un spēlēt arī mājās pirmo maču, gūt vārdus. Ja. Nu, es domāju, ka tā ir pietiekami liels prieks, un viņš ļoti labi ar to tik galā, tāpēc es domāju, ka pelnīt mēs arī viņu atzinām par labāko spēlētāju.